Re! Viss ēters ir te! Igaunijas aizsardzības ministrs Kāle Lānec atzinīgi vērtē Zviedrijas un Somijas iespējamo pievienošanos NATO. Viņa prāt, tas stiprinās NATO austrumu flanga drošību. Un tāpēc militārajā bāzē, kur izvietot arī NATO paplašinātā kaujas grupa, ar Igaunijas aizsardzības ministru sarunājās Gints Amoliņš. Šķiet, ka tuvākajās dienās gaidām formālu lēmumu pieņemšanu. Kā tas mainīs drošības situāciju Baltijas valstīs? Protams, pēc tam, kad abas valstis būs mūsu alianses dalībnieces, tas dos mums vairāk iespēju apmainīties ar informāciju, izlūkošanas informāciju un sniegs labāku situācijas izpratni. Tas uzlabos arī treniņu platformas, komandu vadības līmenī trenējoties un veicot kopīgus vingrinājumus. Krievija brīdinājusi par Zviedrijas un Somijas pievienošanos NATO. Vai tas mums sniedz papildu drošību? Tas parāda, ka visi šie draudi, kas tika sūtīti Somijas un Zviedrijas virzienā, darbojas pretēji. Tas viņus virzīja uz NATO. Tas padarītu drošākas visas Baltijas jūras tuvumā esošās valstis – Latviju, Igauniju, Lietuvu. Tas ir ļoti svarīgi. Kādai būtu jābūt Eiropas politikai pret Krieviju, sankcijām pret Krieviju, lai tā atkāptos no Ukrainas? Kas vēl būtu jādara? Uzskatu, ka vissvarīgākais ir pēc iespējas ātrāk palīdzēt Ukrainai. Tas nozīmē, ka mums ir jāpalīdz ar militāro atbalstu un arī attiecībā uz sankcijām, ekonomiskajām sankcijām. Un ja tas tiek ātri realizēts, tas palīdz Ukrainai.